is the Voice of America, Washington, D.C., signing on. Dīdža apsīša spāņu tautas dziesmas apdari no vēsturiskās burlaku drāmas Ferdinands un Isabela. Mēs gribam sākt un beigt šī gada pēdējo un varbūt vispār pēdējo novitāšu analīzi Nacionālā teātrī. Pa ceļam pieskaroties arī kaut kam citam. Par vienu no ievērojamākiem gada notikumiem, vai mēs to gribam vai ne, jāuzskata gadskārtējās teātra dienas. Citgad katram teātrim atļautā brīvā teātrālā izrādīšanās, šogad ar Treivaņa kunga oriģinālu scenāriju tika saņemta vienotā dramaturģiskā dūrē. Ar lozungu "Tas nedrīkst atkārtoties", vienādi pelēkos šineļos, vienādā solī, klusi sanāca un tikpat klusi izklīda svētku dalībnieki. Apmierināti bija visi. Kā mūsa, mēmele un misa savus purva rāvu ūdeņus savieno vienā platā, nepārtrauktā lielupes straumē, kas cauri slokas attīrīšanas ietaisēm savu zibo skreju nobeidz Baltijas jūras klaidā. Tā Nacionālā teātra 3 izrādes, filiāle Istaba un Alberts, varanā balu straumē izmet uz skatuves vienu kopīgu, sen meklētu jēdzienu. Mans laikabiedrs, pozitīvais varonis. 3 vīzijās, 3 versijās. Uz šodienu pāri palikušas vairs tikai 2. Krietni pirms Ziemassvētku brīvdienām kārtējo velti saņēmuši Nacionālā teātra mazie skatītāji. Kurtuves telpas mitrajā pustumsā uzvesta Brātislavas bērnu dārzu audzinātājas Gržibenkas Tanskas luga Baby Sex. Šeit ar nosaukumu angļu valodas stunda. Nacionālajam teātrim tik neraksturīgais uz iekšu vērstais tēlojums un statiski klusinātā runāšana ātri vien atrod dzirdīgas ausis Maskavā. Steidzīgi uz Vissavienības kultūras ministrijas grāmatvedību izsauktais izrādes režisors Freibergs pret parakstu saņem talonus sīkpreču iegādēji veikalā Vlasta. Kā jums zināms, režisors sev iegādājies Morāvijas kalnu kazas cepuri, bet abām tēlotājām pa dermantīna maciņam ar Prāgas attēlu. Joprojām nebeidzas minējumu pulsācija ap uzvešanai aizliegto Šekspīra Romeo un Jūlija. No drošiem avotiem kļuvis zināms, ka režisoru K piemeklējusi īslaicīga prāta stagnācija. Uz jautājumu, vai būs kāds spēks, kas pāraus šo nulles punktu, sirdzējs atbild: taurenīši,
Taurenīši. Pašā gada nogālē Dailes teātrī rampas gaismu ierauga Blaumaņa Bēduluga pazudušais dārgs. Pēc izrādes noskatīšanās pazīstamais mākslas zinātņu doktors Viktors Hausmanis savos vērtējumos ir īss. Es tavā vietā pakārtos, viņš draudzīgi saka izrādes režisoram. Un steigšus dodas uz Nacionālo teātri, lai vērtētu jauno lielu formāta jūtu uzvedumu Spānijas Isabela. Pēdējo reizi viņš redzēts naktī pēc izrādes neaizpogātā mētelī, mulsi raugoties kanālmalas kailajos kokos. Un tagad mūsu tradicionālā rubrika Jubilejas rauti paģiras. Lai savus šūpļa svētkus jau kuro reizi svinēja aktieris Jānis Kubilis. Mūsu rīcībā ir kādas jubilāra līdzgaitnieces uzrunas skatītājiem pirms vienas no jubilejas dekādas izrādēm. Labvakar, dārgie draugi, dārgie skatītāji. Antu Lietskaliņu. Šovakar pie mums teātrī svētki. Tautas skatuves māksliniekam Jānim Kubilim jubileja. Es ar Janci iepazinos tajā skaudrajā, tālajā, romantiskajā laikā, kad pati mācījos ģimnāzijā. Man paveicās un mācības beidza vairāk kā sekmīgi. Tur bija tādi zelta medaļas toreiz. Kur bija es 48 reizes. Nevis par Ko jubilāru, bet Jancis par es. tajā laikā darīja, es nezinu, un tāpēc baidos sameloties. Ak jā, man toreiz bija, man bija brīnišķīga kucīte, Moro. Es viņu ļoti mīlēju. Pirms tam man bija buldogs, Koro, bet par to vēlāk. Es viņu ļoti mīlēju. Jā, ko es vēl darīju? Toreiz bija brīnišķīgas dinejas, kuras nereti varēja atļauties pie Otto Švarca. Tāpat sestdienās izbraucienu 2. tramvajā uz Meža parku un atpakaļ. Janci kā mākslinieku es slikti pazīstu. Toties es varu mazliet pakavēties jubilejas reizē pie tā, kā Kubilis raudzījās, kā viņš vērtēja manus lomus un manu darbu teātrī, kur es spēlēju galvenās mīļotāja lomas Pāļī ar jubilāru. Es spēlēju ar tādu atdevi un tik spēju iedzīvojos savās varonēs, ka Jancis bieži sacīja, lūk, tāda viņa ir. Tā, kuras es augstu katru vakaru atkal un atkal. Ziniet, manuprāt, tā pateikt var tikai liels aktieris, liels cilvēks. Kāds no klausītājiem varbūt iebildīs, bet tam kvēli ticu es. Es tam ticu. Es. Aiz tīri profesionāla aizvainojuma mēs negribētu pieskarties Viļņas teātra viesizrādēm Rīgā, kuras atļāvās komentēt kāds diletantu raidītājs mums nesaprotamā valodā. No savas puses tikai mēs varētu piebilst, ka nesamērīgajā žopošanā
pie alkohola pārpilnajiem galdiem tikko dzimušais draudzības dēsts varēja neglābjami noslīgt, ja īstajā brīdī neatskanētu Sirmā Birģeļtēva balss, jeb uzruna Viļņas kolēģiem. Zabierajte poļto i ubierajtes. Daudzus Latvijas gaviļniekus allaž priecējušas Nacionālā teātra vērtīgās un galvenais asprātīgās dāvanas. Tā sen jau jaunas mājas atraduši silmaču krēsli, fasādes durvis, janvāra putnu būri, daži meža zvēru izbāzeņi. Izmantojot kurpnieka īslaicīgo prombūtni, pat laban pa labi un pa kreisi tiek dāļāti ar autogrāfiem rotādi zoļādu ruļļi. Ādai beidzoties, ķeršoties klāt pie padirseņiem no izrādes lauva ziemā un pie velna mācekļa zārkiem, ratiem un karātavam. Un tagad daži nomierinoši paziņojumi. Tiem kolektīva locekļiem, kuri pilnīgi nepamatoti uztraucas un dezorganizē teātra darbu ar jautājumu, kur palikuši ieturētie 30% no sezonas ieskaņas prēmijas, varam paziņot, ir jau ceļā. Ceturtdien būs klāt. Par jums ir parūpējusies kustība Maranatha. Pateicoties Nacionālā teātra vadības nemitīgajiem pūliņiem, ministru padome beidzot ir svītrojusi no nepabeigto objektu sarakstā Nacionālā teātra piebūvi. Un vēl pieskarsimies kādam izgājušā gada notikumam, kurš gan stāv tālu no teātra dzīves likstām un problēmām. Tas ir teātra biedrības kongress. Tur runātājs nomainīja runātāju, un viss būtu beidzies kā parasti. Ja nemainīgā līdere Freimaņa kundze, jēgdamās ar savu 1,5 tonnas smago koncertu aparatūru Hamburgas preču stacijā, nebūtu nokavējusi vēlēšanu sākumu. Izmantojot apjukuma brīdi, līdzīgi Ronijam Reiganam, brīvajā krēslā ieklupa Vija Alīda Hartmane. Un tagad mazā saulgriežu pasaka. Bikli kā čuksts, kā glāsts, kā sens bērnu dienas stāsts, pie meitiņas sapnītis atnāk. Tā redz sevi valdnieka pilī, kur spoži lukturi zipsnī, un princis tai blakām stāv stalts. Vai gan pēckara grūto gadu bērns varēja iedomāties, ka šie difterīta izsauktie murgi reiz kļūs par īstenību, bet tas ir noticis. Lāsma Kremlī. Kā apmāta no laimes viņa stāv zem Georgija zāles spuldzēm. Zem rokas viņai no laimes un no valdības degvīna apskurbušais vīrs Jānis. Somiņā kāds cukura gailītis dēļiņam. Ai, bērnības murgi, kas tāls bija, ir tuvu.
ar tevi es mājas un pasauli guvu. Tas ir palāsu mūrnieku. Paldies un laimīgu žurkas gadu. Jā, es tikai gribēju pieminēt tādu lietu, redz, kāpēc mēs smejamies paši. Tāpēc, ka tur visiem tiem notikumiem, kas tur ir vienmēr apakšā kaut kāds, kas teātrī notika, un viss ir tā aizšifrēts aiz kaut kādām tādām būvēšanām, vai ne? Tur viss tas, un ja to nezini, ja, tad tur nekāda komika it kā nav. Bet tā ir tāda, bet man tiešām, es jūtu, ka mēs ar Rolandu daudz ko neatcerējamies. Ka tas tomēr ir pa tiem gadiem tā pagaisis un aizgājis un tā patīkam. Tā kā man jāsaka tev un Mārim, paldies jums abiem par šo ideju, ka jūs to tā atgādinājāt un ka cilvēki arī labprāt arī paklausās tās mūsu muļķības. Nu tā ir. Tad te ir veselības visādas lietas. Oi, jo! Tu mēs to kūst kaut kur tevi rekordēs sevi. Tas sirnieks dzīvu upuli no rīt, ja tik aliņš ir visu ko dzert. Tikpat labi bez alus var noreikt, no vistukšākās pudeles dzert. Ja tu esi dzīvs, ja tu esi dzīva, viens zirgs vēl ir brīvs. Viena vieta uz brieža vēl brīva, uz brieža vēl brīva, jo tu esi dzīvs, jo tu esi dzīva, viens zirgs vēl ir brīvs. Viena vieta uz brieža vēl brīva, uz brieža vēl brīva. Ej jūs pogotie, noslēpiet dunčus, kamēr kāds vēl nav palicis stīvs. Mūsu karogs ir meiteņu brunči, tas ir karogs, kas mūžīgi plīv. Jo tu esi dzīvs, jo tu esi dzīva, viens zirgs vēl ir brīvs. Viena vieta uz brieža vēl brīva, uz brieža vēl brīva. Vai jums vēderā dienišķā desam, vai tur vienkārši bardes skurkst? Te mēs visi it vienādi esam, vai tad būs tā vēl citur kaut kur? Jo tu esi dzīvs, jo tu esi dzīva, viens zirgs vēl ir brīvs. Viena vieta uz brieža vēl brīva, uz brieža vēl brīva. Zvaigžņu acīm noskatās runči, bet to skatiens ir stiklaini stīvs. Mūsu karogs ir meiteņu brunči, tas ir karogs, kas mūžīgi plīv. Atkal ir debesis pušu, atkal ielāp jāuzliek tām. Sanāk, kas samaksājuši zem šīm baltajām akācijām. Jo tu esi dzīvs, jo tu esi dzīva, viens zirgs vēl ir brīvs. Viena vieta uz brieža vēl brīva, uz brieža vēl brīva. Jo tu esi dzīvs, jo tu esi dzīva, viens zirgs vēl ir brīvs. Viena vieta uz brieža vēl brīva, uz brieža vēl brīva.